Esiet sveicināti raidījumā Stīvais ar Zuti. Šī raidījuma viesis ir Elvis Kurtnieks, Instagramā Burkāna Bumba. Tas ir puisis, kuru dzīves atgriezās otrādāk brīdī, kad viņš lēca baseinā neapdomīgi satraumējās jau mugurkaulu. Viņš mums pastāstīs par to, kā viņam gāja, kā viņš tik galā ar to straglu un kā viņš atgriezās apakaļ sabiedrībā. Būs joprojām atbalsta. Lucky 13 kā ģenerāls sponsors, mūsu ekskluzīvais producents ir Govek Zanimo. Šī raidījuma īpašais draugs ir Drops CBD un Salts. Rakstu šo e-pastu stivaiszuts@gmail.com, ja tu vēlies, lai tava produkcija nokļūtu tur. Paldies jums visiem par atbalstu. Rakstiet mums e-pastu, rakstiet komentāros, kas jums patīk, kas jums nepatīk. Un skatieties epizodu. Čau, Elvi! Čau! Instagramā Burkāna Bumba. Mēs ar tevi esam pazīstami kopš 2019. gada, jā? 2019. gada, jā. Kad tev bija tas papa, bet pasākums cīņas? Ar ko man bija tajā vakarā cīņa? Ar Viljams. Ar Viljams. Pastāsti mums un skatītājiem, kā tu nokļuvi līdz Viljams cīņai. Oi, tas pavisam aizsākās rehabilitācijas laikā. Vai varos biju studenti, tur bija tā, kad mums bija tā kā tie fizioterapijas treniņi un tur bija tavs fizioterapeits Jānis Baumanis. Jānis Baumanis un es skatos, nu tā kā viņam ir tas tajam fighting crackles. Jā. Un es tā uzreiz pajautāju, tu arī boksers, ķip esi? Jā. Tā kā viņš saka, nu nē, bet jā, bet man ir bijušas divas cīņas un tā. Tad mēs sākām runāt par kaut ko par Latvijas boksu, kaut ko, un es saku, ka drīzumā arī Latvijā būs cīņas, nu tā kā. Un es nezināju, ka viņš tev fizioterapeits ir. Es atlabprāt varētu aizbraukt un tā kā apstīties, bet es tur nezinu, kā tur tikšana tieši ratiņkrēslā vai kā. Bet viņš teica, noskaidrošu un es tev nākamajā dienā padarošu ziņu. Viņš sākumā atbrauca, pēc tam nākamajā dienā un saka, ka ir viena tikai biļete. Es saku, es nebraukšu, nu ja viena biļete, jo asistenta man taču vajag, kā es tur viens tikšu. Jā. Un tad nākamajā dienā viņš saka, tev un tavam asistentam būs vietas. Es teicu, ok, super, vietas, viss super. Jā, un tā mēs iepazināmies dzērtuvē toreiz. Un tad mēs sākām viens otram sākot sociālajos tīklos, un es nedaudz vairāk iepazinos ar tavu stāstu, jo daudz cilvēku, kur piedzīvo traumas, kuras viņus noved pie invaliditātes un tā tālāk, ļoti, ļoti traki skatās uz to savu dzīvi pirms tam, bet pašies to tavu Instagramu es redzēju tavus bildes, tavu dzīvi pirms šī nelaimes gadījuma. Un, ja tu vari, varbūt pastāsti mums, kā bija līdz tam, ar ko tu nodarbojies. Es saprotu, ka tas nav viegli tev runāt, bet ja tu vari, pastāsti, kāda bija tava dzīve līdz tam traģiskam notikumam, kāda bija tava ikdiena, ko tu darīji, kur tu mācījies un tā. Es mācījos Lielvārdu vidusskolā. Dzīvoju Lielvārdē visu mūžu jau. Mācījos forši pamatskolā arī, protams, kā jau puišiem, man nebija galvā, tā kā mācības. Mācījos, protams, bet netik ļoti labi, lai tā kā tur būtu tur teicinieks vai kas. Protams, patika arī sports ļoti, spēlēja futbolu. Visu dzīvi spēlējām ar brāļiem, man tas nāk no daudz bērnu ģimenes. Man vēl trīs brāļi, viena māsa. Vecāki, jaunāki? Visi vecāki, es pats jaunāki, 22 gadi. Un jā, tas laiks skolā bija forši īstenībā. Daudzi tur teātra pulciņi, tur viss kārtībā. Īstenībā, kad skola bija, tad es biju tā kā, turējos tā kā uz dzīvi. Kad viss ir kārtībā, viss ir arī spēlē futbolu, gāja teātrī. Gāju teātrī. Es arī gāju teātrī skolā. Mums patika tās, kas vēl tāds, es nezinu, makšķerēšana, tas ir vienkārši arī hobijs. Arī tagad pēc traumas mēģinu atrast tā kā pielāgotas tā kā funkcijas, kad es varu mēģināt tā kā makšķerēt. Tas būs, tur būs logi 100 punkti arī mēģināšu. Tad sākās vidusskolas laiki. Tad jau sākās, zin kā, tusiņi visās dzīves, bet tāpat skola tā kā turējās. Alkoholu lietoji?
Jā, protams. Arī narkotikas lietoju. Nu, ne tādas, nu, baigās, bet nu tur zālīte. Šajā redījumā zālīte netiek uzskatīta par narkotiku, bet labi. Jā, nu. Tas tā nepropagandēja neko. Un jebkur narkotisku un apēdinošo vielu lietošana ir kaitīga jūsu veselībai. Turpin. Un jā, skolas laiks bija tāds, man īstenībā patika tas skolas laiks, ka nu, tur aizdēja starpbrīdī kaut ko tur pārkusties, kaut ko tur izdēja ārā, nu ar draugiem kaut ko padarīja pēc skolas aktivitātes. Tad bija tā, ka jā, pabeidzu 2017. Gadā skolu, tājos policijas koledžā. Policijas? Jā, akadēm, nu man... Jā, man riktīgi saistietas, un es domāju, nu, tas būtu, nu, tā kā baigi tāds, nu, tā kā... Gribēja kļūt par policistu. Jā. Nu, mēģināt tikt, jo man bija tā, ka man brālis, vecākais, tika policijas koledžā, tika strādāja, visu strādāja, pēc tam izmet ārā, jo, nu, bija šitādas lietas. Bet, nu, tur bija tāds stāsts, bet nav svarīgi. Un tagad viņš strādā armijā, visu kārtībā. Un es, nu, tā kā no viņa, nu, tā kā gribēju kaut kādu būt piemēru, es domāju, nu, es būšu tas. Tiki? Bija tā, ka es nokārtoju fiziskās pārbaudības, viss bija labi. Nu, tā kā, kad tu nokārto fiziskās pārbaudības, tad ir tā, ka šķiro no tiem, kas tiek tālāk uz psiholoģisko. Jā. Es tiku tālāk, un tad bija jākārto tie psiholoģiskie, visi tie narkoloģiskie, tie visi pārbaudījumi. Arī tiku tā, nu, tā kā visu nokārtoju, un tajā gadā bija daudz, nu, tā kā tie dalībnieki, un es paliku aiz trīpas. Nu, tā kā man bija tāds... Fiasko. Un tad sākās viss tas, kad man nojuka, nu, viss ritms. Nu, jo es gribēju, nu, pie kaut kā turēties. Jā. Lai man ir kaut kāds, nu, mērķis dzīvē. Jā. Un tad viss, nu, tā vasara bija tā, kad tusiņi viss... Sāku tusēt, sāku dzert. Sāku tusēt, sāku dzert, jo, nu, es nezināju, kur mācīties. Jā. Un man nekas tāds, nu, dzīvē neinteresēja baigi. Nu, tā kā, nu, labi sports kaut kas tāds. Skolā, kad tu gāji, tev un jums bija kaut kādi, nu, tā kā, testi par to, kur tu varētu iet mācīties, ja jums par to runāja, jo, nu, es nezinu, kā ir tagad, man neviens neprasīja, kur tu gribētu iet mācīties, kā tu gribētu iet mācīties. Īstenībā, nu, bija, nu, tā kā, visā tur par tām augstskolām, bet man tas neinteresēja, nu, man vispār neinteresēja. Tev nebija plānu, karoču. Jā, varbūt tās tagad, nu, man būtu kaut kādi plāni, jā. Bet tad tev nebija. Bet tad man nebija. Nu, es domāju, nu, zin kā, ja būtu policists, būtu krūti īstenībā, tā kā, tur. Un tad jau kaut ko varētu paralēli domāt, jo tad es būtu tajā, tad, nu. Tad arī tā nekur tu neiestājies. Neiestājos, nē. Un tajā vasarā bija tā liknīgā vasara, kad tu dabūji traumu. Nē, tā bija 17. Gada vasara. Tad bija tā, kad bija vēl stāsts. Kad es strādāju pie tēta, nu, tā kā, nu, tēta strādā celtniecībā, nu, es pie viņa piekultūrē. Jā. Strādāju, kā nedēļu nostrādāju, tā tēts man samaksā, tā es aizbraucu kaut kur uz divām dienām patusēt un viss. Un tad bija tā, ka arī strādāju pie viņa un patika dzert visu pārējo. Un biju tā pārdzeries, kad es braucu mājās ar vilcienu, nesapratu, kas notiek. Ar draugu braucu, nu, tā kā mājās, un izkāpu Kaibela stacija ārā. Kaibela stacija ir pirms... Ir Lielvārda, Kaibela un Jumprava, bet es braucu no Jumpravas uz Kaibelu, jo, jā. Nu, man tur ir tuvāk mājas. Jā. Un es biju tā pārdzeries, kad es izkritu no vilciena ārā, tā kā, kā sauc to ten? Perona. Uz perona. Un neatceros, un draugs arī bija blakus. Viņi neatceros. Nē, viņš normāli aizgāja mājās. Tā kā mani atstāja tur vienu, kreču. Kroplis, kas pa draugu? Es biju pārdzeries un pārstu seju bišķīt. Un es tur gulēju un es atapos no tā. Man bija, nu, tā kā apžilbinoši, tā kā kādas maiņas, kad es dzirdu Elvi, un bet to saka ārsts. Nu, tā kā. Un es atdopos un es jau esmu, tā kā, slimnīcā. Kāds man bija izsaucis. Ātros un... Cik tev tad bija gadi? 18, laikam. 18, 19, es neatceros. Un tad es atopos un es saku, tā kā, kur mans mantas viss? Un es guļu, tā kā, no slimnīca palātā, es biju tā kā pārdzēries. No tev pēc tam nebija tāda doma, varbūt jābeidz dzert ir? Man bija, nu, tā kā tāda doma. Doma bija, jā. Doma bija. Bet nesagāja. Un bija tā, ka es biju tajā slimnīcā un man... Nākamajā dienā atbrauc policists. Man tā māsiņa saka, ka tev policists atbrauc. Es saku, ko? Un tad viņi saka, ka tev atrasts kaut kādas vielas. Nu, tā kā,
Tas nebija alkohols, jā? Jā, nu kas nebija. Un es nesapratu, kāpēc, jo es neatceros, ka es būtu kaut ko lietojis. Kāds un, tev varbūt sazāļoja? Un bija tā, kad atbrauc policists, saka, nu, kad es nezinu, es tā kā neatceros. Un ja pat es arī atcerētos, es taču neteiktu policistam, kad es būtu kaut ko tur... Bet tu neatcerējies? Es neatcerējos, jā, un tā arī viss beidzās, viņš mani nopratināja viss. Nu, un tālāk, tad, okay, un tad, tad bija ziema. Man bija vēl jāpaskat, nu, senčiem par to, kad es tu vienu slimnīcā, nu, tāda morāla bija vienkārši. Jā. No senča, man sencis ir pedants. Jā. Viņš stingrs, viņš ir, nu, tā kā, nu, viņš dara, nu, lietas, nu, tā kā, nu, panopietno. Un, jā, nu, labi, iznāca no slimnīcas ārā. Man vajadzēja pēc tam sagaidīt, lai es uztaisītu magnētisko rezonanci, laikam, kā viņa sauc. Smadzenēm, jā, vai nav trauma galvē. Jā, un es nesagaidīju, man jau bija piedāvājums braukt uz Vāciju, nu, strādāt celtniecībā. Jā. Ar draugiem, kam patīk arī alkohols, vispārējais, tomēr atdzīti. Braukšu prom, manies nekontrolēs viss kārtībā. Aizbraucām tur pastrādāt, strādājām Vācijā, cēlām Haribo cehu. Bija, nu, tā kā patika, nu, tā kā celtniecība. Tēc arī, arī man daudz ko ir iemācījis, nu, no celtniecības savu. Es domāju, nu, forši, tā kā Vācija, kur attīstīta valsts, jā. Tur viss notiek savādāk nekā, nu, Latvijā. Piemēram, es nezināju, piemēram, kad piemēram, Latvijā vienu reģipsi, skrūvē, nu, tā kā virsū, jā? Un nu, pēc tam špaktelē, un kas. Jā. Un Vācijā uzskrūvē vienu reģipsi, un viņi skrūvē vēl vienu pa virsū. Es saku, ko jūs darat? Nu, tā, nu, viņi Vācijā dara, jā, viņiem tur. Un tur pastrādāju, arī tur sāku dzērstīties, nu, tā kā, nu, nē, nu, tā kā strādājām un dzērām vispārējo. Un arī tas nebija, nu, baigi nekas. Atbraucām Ziemassvētkos mājās, kaut ko nopelnīja naudu, kaut ko, un arī, nu, tā kā, nu, nav ne izglītības nekās jauno gadu, un līdz kaut kādam februārim, martam, es kaut ko tur tusēju, kaut ko strādāju, kaut ko, tad es iestājos arī pie mājas, es domāju, nu, pie mājas pastrādāšu cūkfermā. Jā. Pastrādāju tur, un tieši arī tā, kad es strādāju tajā cūkfermā līdz tai, nu, tai traumas dienai strādāju, un... Ko tu darīji tad? Tīrīju sūdus. Es esmu sinu farmās daudz strādā. Nu, tā nebija grūti ēst gaļu pēc tam, kad tu skaties. Nē, garšo gaļu. Man arī. Es nevaru. Esmu redzējis daudz. Man bija tā, ka es skatos cūkas, domāju, es viņu nokošu, viņu apēģīšu. Gaļā tas, tas ir labi. Lai būtu stiprs, ir jāēt gaļu. Un jā, īstenībā tas kolektīvs arī, nu, man jākūdīgi, nu, vienalga, nu, bija kur strādāt. Jā. Nu, kad tik nauda nāk un viss. Un arī, nu, protams, man bija arī problēmas arī ar azartspēlēm. Tā kā automātu spēlē? Jā, spēlē. Nu, zin kā, kad ienāk nauda, un es varētu, nu, spēlēt. Un tā arī tas nauda, alkohols, azartspēles, vispārējais. Un tā kā, nu, tas jau viss liecināja par to, kad kaut kas notiks. Pietrūkst, to pārākšu musulmaņiem ir tāds teiciens. Sens, viens no tiem viņa praviešiem ir teicis, ka katram no mums ir galvas ir tasīte, kura pildās ar kaut kādām sliktiem darbiem un ar kaut kādām sliktām lietām. Un tā tasīte ir pilna, jā, ar to tu tev vai nu ir pizdzēts, vai nu kaut kas ar tevi dzīvē notiek. Un tev notikt pienāca tā liktenīgā diena. Jo man jau bija tā, kad man redzi, tur es izskatu no vilciena, tas jau bija pirmais solis, kad kaut kas tev, nu, tā kā, nu, kad nāk kaut kāda dzīves, kad apstājies kaut ko, tu darī nepareizi savā dzīvē. Pastāsti par to liktenīgo dienu. 27. Jūnijā bija Jāņas, es tieši biju pilsētas svētki, bet es nebraucu uz pilsētas svētkiem, es braucu, nu, tā kā pasvinēju mājās. Jā. Es negribēju to šumu, man kaži viss bija tā noriebies. Nosvinējām Jāņas, un tad bija brīvdienas, un tieši es braucu pie draugiem 25. Jūnijas vakars braucām pie draugiem, tā kā patusēt pirtī, un tā kā patusējām. Privātmājā, jā. Jā, iedzērām. Daudz bijāt? Jā, ja iegūdīgi kaut kādi 10 cilvēki kaut kādi. Ar viņiem komunicē vēl? Nē, ne ar vienu. Vēc? Nav. Nu, nav kontakta. Vienkārši pazudu cilvēki pēc tās traumas. Varbūt es arī kaut kādā veidā atsvešinājos, bet, nu, es nezinu. Nu, manuprāt, ja tev, nu, kādam draugam ir tā trauma, nu, ir uz visiem 100%, nu, tā kā, nu, jāpalīdz. Bet, nu, man tāda atbalsta nebija. Bet, runas par to? Es atgādinu, ka šis raidījuma filmēšanas procesā tiek ievērot visi Covid
19 valstī noteiktie ierobežojumi un rekomendācijas, un katras 15 minūtes mēs šīs telpas vēdinam. Tātad 25. vakars, jūs to aizbraucat ar draugiem uz tusiņu. Jā, es piecēlos no rīta un neviena nav. Un tā kā, nu, pirtī, un ienāk viņas mamma, nu, tā kā, nu, drauga mamma. Jā. Es tā kā, nu, a, kur vispārējie, kaut kur tusē apkārt, nu, labi, piecēlos, tā kā es esmu Lielvārdē, un eju staciju, nu, tā kā, braukšu mājās. Nu, jā. Stunda, pusotra jāgaida līdz vilcienam. Jā. Un kaut ko klaiņoja pa Lielvārdi, kaut ko vispār bezjēgā nesaprot. Jā. Pienāk jau tūtās tas vilciens pienāks, un es skatos, brauc tās mammas, nu tā kā dēls, nu tā kā, nu brauksim mājās, nu tā kā, es braukšu mājās. Viņš ar rolleru brauc. Es viņš saka, ko tu brauks mājās tev? Tā kā aizbrauksim nopeldēties vēl uz karjerām kaut ko. Un man te saka, ka, nu, brauc mājās labāk. Viņš pierunāja, un es braucu ar viņu nopeldēties, tad vēl pie draugiem kaut kur es praktiski es neatceros, kur mēs braucām, un pēc tam attopamies pie viņa, tur ēdām un iedzerām aliņus un karsta vasaras diena, un es vēl tajā pašā brīdī es vēl brālim teicu, tā kā zvanīju, brālim zvanīju, tā kā atbrauc man pakaļ, un tā kā uz mājām. Viņš saka, nē, aizbrauksim vilcienu mājās. Jā. Un mamma zvanīja arī, bet viņa necēla. Un bija tā, ka tajā baseinā, piepūšamas baseins. Jā. Tāds, nu, es nezinu, metrs, reiz metrs kaut kāds. Viens draugs ielec, tā kā ielec, atveldzēties gribēja. Otrs draugs ielec, un es domāju, ai, nu sarī, nu tā kā. Jā. Un zini, tas piepūšamais baseins bija uz kaut kāda tāda uzskalniņa. Jā. Es noģērbos. Nu, zini, es gribēju tā kā lekt iekšā ar galvu, bet, nu, zini, refleksā parasti uzstādā rokas priekšu. Jā. Un es kaut kā lecu iekšā un apmetu kūleni un atstos ar galvu pret to dibenu baseinu. Un zini, ir, nu, tieši pēc tā kritiena, un zini, ir filmās, kad ir notiek sprādziens, tipa, jā, un činku, un tu vēro pasauli. Un, citādāk. Kā, un citādāk. Un vienkārši bija... Un viss skatās, un viss rēc, nu, zin kā, nu, kad tu, nu, tā kā, nu, viss polši ākstās visi, un es uztaisīju savu sejas mīmiku, kad es, nu, es nesaprotu, kas notiek. Un tajā brīdī vēl aizstās elpaciet, kad es neko nevaru pateikt. Tas bija pat trakākais, kad, ja es būtu, tā kā, nu, kaut ko, nu, varētu pateikt, es pateiktu, ka man kājas, nu, tā kā, es nevaru kājas pakustināt. Bet tajā brīdī es atceros, kad es varēju kustināt rokas. Jā. Pirks kustinājies, es to, nu, labi atceros. Un bija tā, ka cilvēks skatās un jau sāka nesaprast, kas notiek. Tev sāpēja? Nesāpēja, pilnībā nesāpēja. Nekas. Pilnībā šoks stāvēlos, nesāpēja nekas. Un bija tā, ka man viena meitene skatās acīs un viņa sāka saprast. Un mūsu acu kontakts tā kā, ir tāds, ka viņa saprot, ka nav kaut kas labi. Jā. Un tad viņa saka, palīdzēt viņam tā kā. Un man draugs izvilka aiz pleciem ārā, jā. Nu tā kā. Ko nevarēja, nu ko nevajadzēja darīt. A kā vajadzēja? Vajadzēja izlaist gaistu, nu tā kā no baseina. Nekustināt, un nekustināt, lēnām jā, nolikt, jā, tā kā nost. Nu, tajā šoka stāvoklī, nu neviens jā. Nezināja. Un tas tāpēc ir svarīgi skolās mācīt šitādas sūdzes, ka notiek. Jā, tas ir vajag, ļoti svarīgi. Es vajag... tādās situācijās ļoti daudz cilvēku pazaudē. Un it īpaši pie tādiem smagiem lūzumiem un pie tādām smagām traumām, tā skaitā galvas traumām, ļoti vienkārši ir pieļaut kļūdus, tāpēc man liekas, manuprāt, es nezinu, kā tagad ir, bet mums skolā ļoti maz par to mācīja. Bet es nevaru arī draugam to pārnest. Nē, nē, protams, ka nē, nu, tas ir... Es sākumā viņam... Jo viņš jau nezināja, kas es, tā notika. Nu, pēc traumas es to, nu, sākumā dusmojos viņu, nu, tā kā, kāpēc, piemēram. Tad viņam nu, es piedevis taču, vai ne? Jā, es visiem es piedevis. Tas ir pareizi. Tā bija man apzināta vaina. Un bija tā, ka viņš izlaka mani ārā, es guļu zemē, un es vairāk rokas vispār nevaru pakustināt. Jā. Un es vienkārši galvu grozu, un pats moments tas, kad es guļu, un man atstās elpo, un es varu pārunāt. Un tas bija vienkārši tā, ka es bļauju jebkuru lamu vārdu ārā, vienkārši jā. Es palicu esmu kroplis, uz visu mūžu vairs nekas neesmu vienkārši. Tajā brīdī likās, vai tev to nelikās, ka tev izārstēs? Nelikās, man vienkārši visi beidzies vienkārši. Man likās labāk nostiet man vienkārši. Vienkārši, nu vienkārši nevarēja pakustināt ne rokas, ne kājas. Neko pilnībā, es vienkārši varēju tikai runāt. Tad bija tā, kad atbrauc viņu vecāki, kas ātri, ne? Izsauc ātros, un tad jau viss pazuda filmēs mani iekrāva tajā ātro busiņā un viss tad pazuda filmē. Nesāpēja pilnībā nekas. Man, bet pie tādām traumām arī tev salēž zāles, tev
tev nepieļauj. Man bija galvas trauma, man vien darīja slunis, bet man nedrīkst laist pretsāpnieks, kad ir galvas traumas un nedrīkst. Tas man ļoti sāpēja. Okay, tad tev aizdu slimnīcu. Aizdu slimnīcu? Pirmās sajūtas, ko tev... Ko tu atceries no slimnīcas? Es saprotu, ka tev uzreiz operēja droši vien un nevienu. Pirmās sajūtas ir tā, kad es atveru acis un viss balts. Jā. Un pīkstē, zini, tās slimnīcas vienas, ka tev... Arī elpošanas aparāti bija iekšā, nebija. Man par laimi bija tas, ka man nebija sagājis ūdens plaušās. Citiem, kas lec, piemēram, kādā upēs, viņas arī izstās, un viņiem uztaisa to traheostomu. Iebāž trubiņu iekšā, jā, un tad, kad viņam pumpē to ūdeni visu ārā. Man bija elpošanas, bija pieslēgts aparāti. Un par laimi man tas nebija, kad tiešām es varēju... Okay, tu pamodies. Es pamodos un svinču blokus. Senču plakus. Un sāku raudāt, nu, protams, un piedodiet, kad es tā, nu, viņi saka, nu, par kam tu atvainojies? Tā kā viss kārtībā cīnīsimies. Un tad, jā, bija tā, ka tas 2018. Gada vasara karsts. Jā. Man visu laiku 40 grādu temperatūra. Nu, tā kā, nu, un bija tā, ka, nu, man visu laiku slāpa. Jā. Visu laiku slāpa, un es pats nevarēju pat padzerties. Jā. Es pat nevarēju to roku pacelt, lai es viņu paņemtu to ūdeni. Un katru dienu senču brauc, un tā kā, nu, pie manis, es gaļdzerā gulēju. Katru dienu, nu, tā kā pēc darba. Kā bija ar ārstiem, viņi tev palīdzēja? Māsiņas bija normāls, adekvāts? Vai īstenībā, ja godīgi, bija jāmaksā, lai kaut ko, nu, tā kā... Tā kā papildus. Jā, nu, tā kā, nu... Tāda ir mūsu izglītība, tāda ir mūsu veselības aprūpes sistēma, lai māsiņa tev palīdzētu vai sanitārs tev laicīgi palīdzētu, un zikām, kāpos. Un zikām mēs arī speciāli maksājām. Pretīgi. Bet pretīgi tādiem cilvēkiem, kā viņi, nu, tas ir drausmīgi. Viņi, un saprotot arī tevi, nu, tevi un tavu senču psiholoģiju, viņi izmanto, ka jūs tā brīži kaut kādu vājumu, lai iegūtu kaut kādu papildus labumu. Jā, tas arī ir tā, ka, piemēram, un, nu, ja godīgi, senči jau par to nedomāja. Protams, ka viņi nedomāja. Tajā brīdī nedomāja. Kas te runa ir par cilvēku ētiku un par kaut kādu morāli, ja tu esi, nu, devis to savu Hipokrātes vērestu, tad tev viņš ir jāpilda. Kā? Man tas liekas drausmīgi nepareizi, bet ja mums skatās kāds no Gaizera vai kāds, kas tur bija, rekur jums vidējais pirksts no Zuša, šeit jūs dirst kropļi tādi. Man es sacepos piedod, vienkārši tas nav pareizi, tas galīgi nav pareizi. Un tad bija tā, ka pār mēnesi, laikam, es nogulēju tajā Gaizerā, un tā, ka man bija tā, ka tētis domāja, nu kā es varu padzerties tā kā. Un tad mēs izdomājām to, ka nolikām pie gultas, 5-litrīgo bačiku un salikām daudz salmiņas kopā. Un tā, kad es guļu gultā un es kaut kā ar rokas metienu varu paņemt un vienkārši vēl varēju padzerties. Tas bija tāds, nu, pirmais solis priekš. Un arī tajā brīdī viena meitiņa, tā kā, nu, bija blakus, nu, tā kā, nu, dienu nakti, nu, ne dienu nakti, bet, nu, viņa bija tā, ka, nu, palīdzēja, nu, jo pirms traumas mēs komunicējām, bet, nu, vienkārši bija tā, ka, nu, mums ģimenei tas bija liels atbalsts, nu, tā kā, nu, palīdzēja, nu, tā kā, katru dienu bija klāt, un tas bija tāds. Un arī tas, kad no senču puses visu laiku bija katru dienu jābrauc pie manis, un visu laiku notika kaut kādi, nu, arī mājās, piemēram, bija tā, ka ātruma radari bija, nu, tā kā pārsniegti, saplīst veļas mašīnas, saplīst koki mājās tur. Izbirst mašīnē stiklis, nu, visādi kaut kādi sīkumi, kas salasās un vienkārši, nu, es domāju, senčiem arī nebija tik pat patīkami, cik man. Tev izlaid no slimnīcas, tev sākās rehabilitācija. Vaibaros man sākās rehabilitācija. Cik grūti vai viegli vai cik sarežģīti ir pēc tam, ka tu esi bijis ar saviem draugiem, ka tu esi ar viņiem dzēris, tusējis, lietojis kaut kādas vielas, ka viņi visi tev bijuši visu laiku ir apkārt, jā, jo tajā vecumā draugi ir ļoti daudz. Draugi ļoti daudz. Cik grūti bija atgriezties un vai tu atgriezies, vai tu komunicēji ar tiem, ar kuriem tu komunicēji pirms tam, vai viņi tev zvanīja, vai viņi tev rakstīja, kā da bija tā tava atgriešanās, jo es saprotu, ka no čaļa, kurš spēlē futbolu un spēlē teātri, līdz čalim, kurš nevar pats padzerties. Tas ir ļoti smags psiholoģisks ceļš. Un kā pēc tās bedras un pēc tā, ko, kam tu gāji tam cauri, straglojot ar sevi, maksājot sanitāriem, lai viņi tev palīdz kaut kādā veidā. Kā pēc tam atgriezties sabiedrībā un kā nepalikt tur mājās tajā vienā savā istabā vienkārši eksistējot? Jo tu esi pietiekoši tagad arī aktīvs, pēc tā mēs vēl nonāksim, bet pastāst par tiem pirmajiem soļiem, kā atgriezties sabiedrībā, kā turpināt dzīvot. Stāstot pēc tam pēc Gaļzera bija tā, ka bija viens arī cilvēks, arī ratiņos
arī tajā pašā dienā, vai vairāk vai mazāk, arī notromējās. Viņš ielica Jāņos ūdenī, un mēs reizē atbraucām uz aivariem. Tā kā viņam bija tā, nu, trahiestoma, kas bija. Jā. Un mēs abi kopā trenējāmies. Jā. Bija tā, ka tikpat vienādas traumas, ja? Nu, vairāk vai mazāk, viņam deva lielākas cerības nekā man. Jā. Jo es slinkoju, es nedarīju. Es vienkārši, nu, zin kā, es domāju, nu, visi beidzies vienkārši. Nu, tā kā, nu, es to, nu, nestāstīju, nu, tā kā, man stāsta, tur man mēģina tur palīdzēt. Vecāki, nu, redz, nu, ka pūles. Es vienkārši, nu, laižu gar ausi vienkārši. Jā. Nu, mēģinu vienkārši ar sevi tā kā pabūt. Depresija tā saucamā, jā, protams. Tam otram čalim deva vairāk cerības, viņš tur jautrs, viņš tur vienkārši, viņam slikti ir, bet viņš tur vienkārši jautri tur komunicē vispārējais. Man bija tā, ka, es nezinu, vienkārši vienā brīdī tāds klikšķis, nu tā kā, es nezinu, vai es to tā kā nosapņoju vai kas, un es guļu un vienkārši balstu, tu nepadosies vienkārši, viss, tas tevi nesalauzīs. Jā. Un sāku ar vien vairāk tur fizioterapijas trenēties, un bija tā, ka palika otrādāk. Tam bija mazāk cerības čalim nekā man. Jā. Man strauji vienkārši sāka viss kāpt uz augšu. Jā. Līdzsvars tur kustības vienkārši sāku. Zin kā, ka tu esi mēnesi guļošajā, tevi vajag piecelt, tev galva reps, tu nevari nosēdēt, tev vienkārši es katru dienu sēdēju, vienkārši mēģināju visu darīt. Un jā, atbraucu mājās, un bija tas, nu, protams, bija tas moments, kad es negribēju braukt mājās, jo es nezināju, kā būs mājās. Jā. Nav nekas pielāgots, nekas, jo es pirms traumas dzīvoju pie senčiem otrajā stāvā. Jā. Man tagad izteicīja istabu, kad es dzīvoju pirmajā stāvā. Atbraucu mājās un sākās viss no jauna. Visa depresija, vispārējais. Protams, man bija arī mājās fizioterapija, ergoterapija brauca tā kā lielvārdieši palīdzēt nu, trenēties. Mēs vēl speciāli tētis pasūtīja no Aigara apiņa. Viņš toreiz bija ielicis SS.lv tādu kušeti, ko mēs nu, paši nopirkām, lai es varētu uz kušeti trenēties. Nevis uz parasta paklājiņa, bet uz kušetes, kur tu vari mācīties, griezties, velties, visu pārējo. Nu jā, un katru dienu man arī tētis palīdzēja, viņš arī bija stingrs, kad tu strādāsi. Un man sākumā tas nepatika. Man bija tāds, ka nu, atkal jātrenējas, tā kā, nu, bet viņš man spieda katru rītu, mēs trenējāmies. Un, kad es sāku trenēties, es viņam saku, o, paldies, nu, jo pats sākumā es nevarēju tā kā, sevi piespiest. Tāpēc nu, mēs tur ar nerviem, mēs lamājāmies viens uz otru, ka nu, vienkārši nevar izturēt, bet nu, paldies tēvam, ka nu, viņš nu, tiešām... Viņš tev deva to motivāciju tajā brīdī, ka tev bija visvairāk vajadzīgs. Un es, ja, man pašam būtu jātrenējas, es domāju, sēdēt istabā. Tev ir ļoti spēcīgi vecāki, un tev ir ļoti jālepojas ar viņiem, ka viņi nepadevās tādā, nu, tādā brīdī, kad bija ļoti grūti un spiedi tev to darīt. Jo, tu saproti, tie draugi, kas bija, viņiem ir savs dzīves, un viņi var tevi izslēgt no dzīves. Mamma un tētis, tie bija tie, kas tev blakus, un paldies taviem vecākiem par to, ka tu šodien esi šeit, jo es pieņemu, ka, nu, tas ceļš aiziet padoties, palikt tur gulēt, noeksistēt līdz kaut kādam brīdim, kamēr tā tava dzīve pienāks galā, jo mēs visi agri vai vēl mirsim. Noteikti būtu bijis vienkāršāk noslēgties kaut kur sevī, tur tajā vienā savā istabā sēdēt un viss. Bet tu strādāji, un šodien tu esi šeit, tu esi Rīgā, tu esi atbraucis, tu sēdi man pretī, un tu runā ar Stīvajā ar Zuti, un stāsti tagad tiem jauniešiem par to, kā tev ir gājis, un pirms mēs atgriezīsimies un sāksim par to pozitīvo, jo mēs to visu negatīvo, jo es domāju, ka šodien esam izrunājuši gan daudz. Pastāsti kamerā to, ko tu gribētu pateikt tiem čaļiem, kuri rītā vai vīkendā brauks uz pirti, brauks cert un brauks tusēt. Kaut kādos pāris teikumos pateikt, un varbūt viņi tev dzirdēs, un iedot viņam kaut kādu padomu, lai ar viņam nenotikt nelaime, kā notika ar tevi. Vai arī tiem čaļiem, nedodies, kuriem jau tā ir noticis, kāpēc nepadoties un kāpēc iet un dzīvot tālāk? Pirms tu vispār kaut ko dari, padomās tās 7 reizes. Nu, vienkārši padomā, vai tas tev dzīvē pēc tam atmaksāsies un pēc vai tam... Vai tas tā vērts ir? Vai tas tā ir tā vērts, ko tu izdarīsi un tici man, tev pēc tam būs jādzīvo ar to visu mūžu. Tas tāpat kā, piemēram, salīdzinājums. Es tev nevaru paskaidrot, piemēram, ja tu neesi dzēris kolu, ja? Es to mēģināšu paskaidrot, cik garšīgi ir kola, ja tu viņu neesi pagaršojis.
Vai arī cik garšīgs monstrīts, ja tev ir 18 gadi, un tu viņu vēl ne, ja tev vēl nav 18 gadi, tu viņu nedrīkst pagaršot. Bet ja tev ir, tu vari, pareizi. Jā, un tas ir tas salīdzinājums. Tu dabūsi mācību tikai pats uz savas Tāpēc uz sliktajām pieredzītēm mēs paskatīsimies uz kādu citu. Pietiks to sūdu, davai par pozitīvo. Tu esi atgriezies sabiedrībā, tu mācies tagad. Es mācos, gan strādāju. Nu, tagad es saprotu, ko nozīmē mācīties. Ko nozīmē mācīties angļu valodu, kura man nebija. Es vienkārši tagad sūri mēģinu saklausīt katru vārdu. Nu, tā kā mēģināt skatīties filmas, lai tikai koncentrēties uz to valodu, jo tagad nav viegli mācīties valodu. Ja es būtu skolas laikā mācījies, tad vēl būtu nu, tā kā, nu, vieglāk un tu mēģināt saprast, jo tu kļūst vecāks, jo tev grūtāk nu, tā kā, mācīties. Bet man vēl viss priekšā, es domāju, man tas nav. Es domāju, ka noteikti tev vēl viss priekšā ir. Es atgādināšu, ka mēs ievērojam visas valstī noteiktos Covid ierobežojumus un prasības, un šīs telpas katras 15 minūtes tiek vēdināts. Tagad mācīties ir grūtāk nekā skolā, pareizi? Jā. To vajadzētu daudziem saprast. Es, ja būtu vēlreiz varētu iet skolā, es paļu bomu mācītos. Es vispār nemācījos. Man nebija ne cieņa, ne pret vienu, ne pret ko. Tu administrēji sociālos tīklus, tas ir tavs darbs. Jā, es tagad... Un tu mācies to tagad arī paralēli darīt? Es tagad ir tā, ka strādāju arī tādā firmā, kur viena grupiņa filmē, ka viņi ir video operatori. Jā. Man ir viņus, viņi man sūta bildes, es uzturu tos to mūsu soctīkla kontu un reklamējumu, ko mēs darām vispār, kur mēs filmējam, kādi pasākumi. Jā. Un otrs ir tas, kad ir grāmatvedība, kad ir mūsu cilvēki, meitenes, sakot, ir pie grāmatvežiem, nāk cilvēki, klienti, mēs palīdzam viņiem ir grāmatvedības jautājumiem, biznesa simulācijas spēles, tas uz manis tā bišķiņa neatbilst, bet es nodarbojos ar video montēšanu, ar mēģinu savu YouTube kontu. Tu var noreklamēt droši savu YouTube kanālu. Jā, man ir YouTube konts, pašlaik es tur neesmu aktīvs, bet drīzumā gaidiet arī jaunāko video būs. Mēģināšu kādā veidā atlapt, tā kā parādīt no savas dzīves, kāds es varu būt humorisks. Un tas nekas, ka es sēžu ratos. Tic, man ir daudz iespējas, kā būt humoristiskam un darīt visādus dzīves. Nezaudēt dzīves prieku, tā būtu makšķeri un makšķerēt. Mēs ieliksim arī aprakstā un apakšā visus tos tur, tu pēc tam atstāsti. Liels tev paldies, ka tu atnāci. Tas ir drosmīgs solis un tas, es domāju, ka tas vēl nebija vienkārši to visu runāt un to visu atcerēties. Vēl ko es jau pateikt, bija tā, ka ja es būtu pirms traumas, nu tā kā dzīvojas, es biju tāds arī tāds atraktīvs, bet no vienas puses arī biju tāds huligāns, kas arī, piemēram, tur kasījos un visiem tur. Ja man būtu, ja es būtu pirms traumas, tevi tā kā zinājis. Yeah. Es būtu viens no tādiem heiteriem, 100 punkti, un es būtu no heiteriem, un ja tu man, es tevi kaitinātu, un es dabūtu pa muti, un tad es atvēl saprastu. Žēl, ka tu nedabūji pa muti no manis, pirms tu dabūji traumu katrā gadījumā, bet vēlreiz saku, man ir paties prieks tev šodien šeit redzēt, skatītājs, ceru, ka jūs no šīs sarunas kaut ko ieguvāt, iemācījāties un visu, te būs viņa Elvja Instagram konts, piesakojot viņam Instagramā, sekojot viņa aktivitātēm YouTubeā. Tu esi drosmīgs cilvēks, tu esi liels cilvēks, un mēs ar tevi noteikti vēl tiksimies un noteikti vēl parunāsim. Paldies, ka atnāci. Paldies tev, vecīt. Šeit būs dāvana tev no mūsu atbalstītājiem. Ņem. Opa, super, paldies. Vismaz aizbraukšu mājās tad netukšām rokām. Jā, noteikti. Čau, Simon! Šīrā dzērienu lietošana līdz 18 gadu vecumam ir ļoti kaitīga. Labi, ka man ir 18. Mums ir draugi atbalstītāji šajā raidījumā. Tas ir Drop CBD. Viņi man iedeva visādi šīrādas lietas. Tātad šis ir Facial Skin Cleanser. Pastāst, kas tāds ir un ko viņi var darīt. Nu, es domāju, ka tīrīt seju. Jā, bet es to nedarīšu šobrīd, jo... Ani, tev vēl make-ups ir. Jā. Bet vakarā tu ieliec Instagramā. Nu jā, varbūt nākošajā reizē es varētu notīrīt seju. Nē, tu vakarā man ieliec Instagramā. A, jā, ok. Kas ir botox? Botox bija tas, ko špricē, jā? Jā, bet tas noteikti nav tas, ko špricē. Te rakstīts with natural botox. Nu, tur kaut kādas vielas. Paskaties, pastāstāji, kas ir. Jā, kaut kas tur ir. A, tas ir sejas serums. Superīgs. Ko viņš dara? Nu, labu seju taisu, notīri seju, pēc tam vakarā uzlēs. Šis ir body milks, arī ja tu šito smērēsi uz saviem cičiem, viņi tev izaugs lielāki. Nē, smēģinājis. Sāpīgi tev. Ok, tās ir mans dāvanas tev. Super, pusietie. Man ir vēl kaut kas arī vēl. Vēl mums ir draugi no Salta. Salts ražo
veipus, jā, tie ir veipi. 450 pafi. Re, kur viens ir ar zero nikotīnu. Nu, to var nepilngadīgie pīpēt. Es domāju, ka nepilngadīgie ne, bet to var pīpēt tādi, nu, čipa kā es, kur aiziet uz tusiņu, viņi nevar lietot alkoholu, jo viņi ir sportisti, un tad viņi var. Pamēģinam šitos, Simon. Nu, mēs pamēģināsim. Es maržo pēc Huba Bubas košļenē. Man pēc monsterīšu. Davai priekā. Var jūs sadzāršies monsterīt? Davai. Sagādināšu, ka jau kādu vielu smēķēšanu izņemot. O, man nones! Kaitīgi jūsu plaušām un tā tālāk. Es domāju, ka šis arī ir kaitīgs, es gan neesmu veicis pētījumus, bet...